ļaudis saka, ka ir katrs līdz pat... Veci ļaudis saka, ka ir katrs līdz sopot. Gudri ļaudis sauc par mīlēšanu. Jā, arī mūsu tautas rakstnieki arī daudz rakstījuši par īstu un lēdīgu mīlēšanu, par lielu laimi un salauztām sirdīm, bet viens no tautai tuvākajiem īstas mīlēšanas ainu meistariem bija un paliek Rudolfs Blaumanis. Gribot mācīties no labākajiem piemēriem, ņēmām Blaumaņa gudrās pamācības un sākām apgūt visus patiesās mīlēšanas noslēpumus. Te nu stāv rakstīts, ir lieki izskaidrot, kas mīlestība ir. Vairums zina, ko tā nozīmē. Mīlestība ir ļoti veca. Šis jēdziens aptver daudz nozaru. Par piemēru mātes mīlestību, dzimtenes mīlestību, pašas mīlestību un tā tālāk. Bet šeit ievērosim tikai to mīlestību, kura no dzejniekiem ar lielāku vai mazāku talantu tikusi kvēli un jūsmīgi apdziedāta. Runājot par vecumu, kādā mīlestībai būs nodoties, vispārēji noteikti vāgā nav uzstādāmi. Tur jārīkojas gluži pēc apstākļiem, pēc laika, cik tā kuram atliek, un pēc sirds vajadzībām, ja tāds kādu savās krūtīs mana. Pie vīriešiem mīlestību atrod starp 20. un 60. mūža gadu. Sievieši ar viņu nodarbojas no 16. līdz 40. gadam, daži pat vēl ilgāku laiku. Taču piedzīvojumi māca, ka vēlāk nodarbošanās ar mīlestību pavisam reti sniedz panākumu. Ja nopietni esi noņēmies samīlēties, tad pa priekš mierīgi apsver šīs soļa sekas. Tikai vien, ka no laulības nav jābīstas nolemti šie nedaudzie padomi. Izmēģinātāji un diletanti lai rauga, ka tie vien paši tiek galā. Ja apņemšanās precēties pilnīgi nobriedus, tad vispirms jāizmeklē cienīgs priekšmets vai pareizāk sakot kāda persona. Kungi šim nolūkam izrauc dāmas, un tāpat tas notiek otrādi. Pagad, bet kā tad var zināt, kuru izraudzīties, kurā samīlēties, kā zināt, ka smukas acis un ģīvis neslēpj sevī īstu velnu? Tāpēc jau mēs šodien arī parādīsim patiesu stāstu par sievas meklēšanu. Skatieties uzmanīgi, lai katrs no jums spētu būt kapķerīgs kā Jānis. Un lai nevienam neizvietu tāpat kā Anģam, Jāņa labākajam draugam, lai priekškars ceļas un vilnis sākas. Jā, lai ir uz ko noskatīties. Labi, ka fakultātes paņēma mūs līdz savos ratos. Jā, kā tad šis tak tev neņems? Tu viņam pilns auss piedziedāji par līmīgu smukumu un nākotnes laimi. Ko tad pati galvu līdz klanīji? Ko tad es tarp šeit? Tu jau? Vai te pati arī tici tam, ko sadziedāji? Paku līmīgi katram pagastu puišam labākā līga. Šitā ko? Kam šamai čakums, ja tēvam tik daudz naudas? Šī ir kāda pūra, ne tikai jaku, bet arī kurlu pagrams. Šai viss nebūs jāsēž vecmeitās kā vienai labai izbijušai skaistākajai kalponei. Ak, to tu tēmē uz mani, ak, tu ragana kaut tev mēla nokalsot. Es vismaz esmu smuka. Vismaz.
bija smuka. Man vismaz ir brūdgāni. Jā, daudz jau bija to klētiņu apcielotāju. Līnu Juris, Kliņģer Jākaps, Rožīši Kriši, Pagam, Dreimaņvilnis. Ko tu tas varbūt, ka pātris pašais kaut pa durvīm nelīgi un pa lodziņu negrabinājās? Es vismaz savu meitas godu. Meitas godu. Ko tas tev devis? Tik pat veca Grezela ar savas meitas godu. Jā, tu jau ar saviem brūdgāniem esi 3 reizes bijusi pie altāra. Tik vien solīja, kamēr jauna un smuka bija. Kam nabagu vajag? Vai pakultās un vecais vilnis arī uz tevi atsmet, bet noprecēja saimnieka meitas tā. Un tavs vienīgais brūdgāns. Nabaga apsēns arī salmas dziesmas dziedāja, bet pie altāra ved bagāto viņķa lievu. Nodzēra un izputināja viņu. Tagad dēliņš pie Jāni par kalpu. Jā, kur tie laina, bet reku vilnis kopā ar Āņģām staidā. Tikpat iznesīgs kā tēvs jaunībā. Jaunais vilnis arī stalds puisis, nav gan tik smuks kā tēvs jaunībā, bet brašs gan, lai Dieviņš mielo viņu dvēselī. Jā, ātri gan aizgāja veci abie viņi. Lai Dieviņš mielo viņu dvēselī. Un atstāja abus bērniņus vārenīšos. Ļaudis mēļo, ka šim ar saimniecību arī lāgā nevedās kārtībā. Bezkaunīgi, kalpi bezkaunīgi palikuši, šis kā stapens dūri galdā nevar uzcirst. Vainīgs, ka tās tur jau māte īsts saimnieks bija. Sieva šim vajag kārtīgu sievu. Varbūt tāpēc šie Āņģi tēt apstaigā skaistākās veitas. Nu, viņu Jānis labs precinieks, bet tas Āņģis, tas daba un tas skaties tik pat blēdīs kā vecajam apsēnam jaunībā. Tas kāros pēc bieza makane sirds vajadzībām. Jā, apsēnījums. Ko nu pūt? Šis tak tev lenca, plētī līda, aprecēja bagāto viņķa lievu, nodzēra visu viņu mantu un dēliņš tagad saldi mēļos. Ak, tev nešpēt no muti. Šitādi atmiņas sādās nevar pakavēties. Vispār. Jā, neviena brūte apsēna Āņģeļa dēļ raudās tāpat, kā tu muļte. Viņu papiņu dēļ visu mūžu tvīks. Pieminu manas vārdus. Zirgābos no zirga tālu nekrīt. Ejam, nopirksim pepperkoku sirdis pirms baznīcas. Nobrauc! Ko te esi izlēmis? Kura tad būs tava jaunā viļņu saimniece? Jā, skaties, raukur tirgu visas meitas sanākušas. Kā lai zinu, ka meitenes sirsniņi tikai līdz kā ņīmīts? Zin, bračiņi, nekad nav bijuši pasaulē tāda laika, ka precēšanās notikusi tīras mīlēšanas pēc. Naudiņai, brāli, ir liela nozīme. Es ar stepienuši tam pleņšbaram, kam tikai pēc kāzām acis atverās. Un tad nu vairs nezinu, ko savu sirds kreņģiem iesaka. Ei, bračiņi, pēc kāzām sirdi rubuļi silda. Bet tur man savs intereses. Skaties, kur magone ar rozi. Nē, brači, nē. Nav darīt. Vienu dienu ir, otru tu. Tavs paps taču to zināja. Tu arī zini. Jā, tu no saviem augstumiem vari par maniem pasmieties. Tieši tāpēc es tēvu kļūst neatkārtošu. Piedo, Anģis. Jā. Ko tad, nu? Smukās meitenes aizgāja. Ei, bračiņa. Gan jau būs labi. Vai tad viņa saimniece kūtī jābūt? Tā man mājās meģi. Viņai jābūt skaistākai māja rozē. Zini, Alīnīt pie ģimnāzijā mācījusies pēc nedarēšas vēl. Tā ir tev puderēja. Nu, ko tu smejies? Tā ir dzīves patiesība.
Jā, bet bračiņ paskat, Raukur Lienīta, smuks meitenes, ne? Viena smuka kā lieldienu rīts, bet nabaga kā grēks. Otra nešķitnā tāds pēc skata, bet ar tādu naudas būru padusē. Tur man savas intereses. Bet tu, bračiņ, brauc vien pie savas rozīts un magonīgs vai alīnīgs. Zini, vecajam pagastu kalējam arī esot smuka māsa. Pagāniņš, tu pats arī esi kādu noskatījis? Kur tā? Paku Lienīta vai Līnīta? Acīm Līnīta, sirdsmieram Lienīta. Paga, divas reizes nevar dabūt. Bračiņ, tu nu gan esi naivs. Precēšu es tikai vienu. Ar otru es tikai paspēlēšos. Un nezināņš, diez vai tu tā varēsi ar viņu sirdī spēlēties. Viņas tev atzīves. Liecies tak mierā. Viena paraudās pilvenā un otra kļūst par laimīgu sievu. Vai nu tik laimīgi, bez īstas mīlēšanas? Kas tas tāds laulīgi? Ja nav tā sirsnīgā. Maģija. Ai. Un kā tad ar tev pašu? Kā tu atradīsi sev sirdī tīkam sievu, kura pēc tavas mantas vien nekāros? Es jau kaut ko izdomāšu. Vai sievietes ģīmīgs, tikpat līdz, kad vēsi. Zināņš, tirgs nav vienīgā vieta, kur smuks mērķis novāk. Iesimies. Ejam. Žēl gan, tik stāvs, jauns un bagāts puisis, un nu pavisam kurlis. Mīlēšanai tik ausu nevajag. Ja mīlēs kādu, tad mīlēs cilvēku, nedzirdēšanu. Un kā ar tevi, vai tu spētu ieskatīties kurlā puisī? Es tak nezinu, man neviens nav pievērsis tādas uzmanību. Bet tu iedomājies, vai spētu satikties ar kādu, kas visu laiku runā diktā balsī. Pusi no tevis sacītā nedzird, ka tev visu laiku jārunā skaļā balsī? Nu, es nezinu, bet ko tu visu laiku prasi man? Kā ar tevi pašu? Es nezinu. Tagad liekas, ka varētu, ja tā sirds patikšana būtu. Bet varbūt, ka tādai būtu grūti rasties, ja puisis kurlisko. To jau bija iepazīšanās, tad redzētu. Ko tad mūsu mīlēšanas meistars Plaumenis saka par pirmo iepazīšanos ar uzcerēto? Palūkosim, re, uz laukiem priekš pirmās tošanās ieteicama vieta ir baznīcu priekšnami.
Kad ērtielnieks spēlēja izvadīšanas gabalu, tad jauneklis baznīcēnu pūlī piespraucas izredzētāji klāt un uzgrūžas teikt kā netīšām virsū. Tad viņš notvīkst jau ar un saka: atvainojiet, lūdzu, ļaudis tik nekaunīgi, un ar to sarunāšanās ievadīta. Viltīgi, kas tur tālāk? Pie kalpu puišiem un meitām izstrādājusies tāda rīcība, ka tie, kas kopā dzīvo un viens otram patīk, izrāda šķietami lielu nesaticību. Viņš viņu dēvē par kārdu kazu, kurzemē par knību, viņu nosauc par meduslāci un solās to ar dzīvsudrabu uzspērt gaisā. Bet slepenībā viņa salāpa viņa kreklus un uztaisa ik vakarus viņa vietu. Viņš tur pretim siena laikā nobeidz pļaut viņas cirtienu un atnestāja svētdienās pa pusmārciņai bambam. Nu es nezinu, vai tā nu ir? Nu te tas nav rakstīts. Paklau, tad jau tas puisis pagājušo sestdienu varbūt gribēja ar mani iepazīties, ko? Varbūt gribēja arī, bet ar mūsu varoni Viļņu Jāni viss ir savādāk, jo viņam jau nolūki ir nopietnāki. Pagastā neprecētās meitas viņš zina, tagad grib sievas lūkoties. Bet visas tak zina, ka bagātais Viļņu Jānis ir kurls. Zina, ak vai, ja nu nabadzīgs ieskatās kādā vilkniecē, kas pēc viņa mantas vien tīko, to mēs redzēsim, kāds viņam liktenis. Liekam jaunu bildi iekšā, Jānis krogā. Ko tad es? Tu pati tā darīju. Man vairāk varēšu tev izmaksāt krogu. Ko ierausim? Nu kādu čarku brandeviņu jau varētu. Vai dievi, metam es nevarētu kā smalkākas dāmas, kādu smalkāku likierīti vai vīniņu, bet tu tā kā mužiks, kādu brandeviņu, kādu čarku. Smalkā dāma atradusies, tad, kad tu jaunībā ar Viļņu Jāni dzēri brandeviņu. Tad tu vien nedomāji, šīm jau nebija nauda, tā kā bagātajiem lidojūrim. Šī man te brandeviņa apsmaidīs, Gaspaža te atradusies. Vai tu bļausies gluži kā tirgus bāba? Vai tā visam pagastam ir jādzied? Hei, reku Viļņu Jānis brauc, un kā uzcirties? Ļaudis mēļo, ka šis pa nopietnam esat noņēmies precēties. Laikam būs sabraucis krodzenietes meitas. Tās jau labās brūtes, abas jaunas, abas smukas. Vai naudiņa vecākiem turās? Šīm jau naudiņa pašam turas. Ak, labās, ko? Šīm jau jābūt ne tikai kurvam, bet arī akuru, lai šīs ņemtu par sievām. Šīs tik visu vasara Rīgas studentiem amzierējās. Ak, svētā nevainīgi, tīrais amziers. Kamēr Jānis Leta kamzierējās. Tu jau to labāk zini, māsiņa. Paklau tēnku pulē, vienreiz tak vilšu pat to mēli, patenkot vairs nevarēsi. Kas iko patiesība atzīskoši, tad jau jaunībā bija kā krogs meita. Domā, ko tu runā? Vai tiešām iet uz istabu galu, tad jau droši vien, ka ies pie meitām. Interesanti, kas viņam labāks ir viņai iekritus, roza vai magoni? Jā, vesels puķu dārs ar mātu Liliju priekšgalā. Tīrais amziers. Tāpēc jau Rīgas students kā uzburti. Smaržiņa galvenās noreidina. Iesim, apskatīsimies, kas notiks tālāk. Dārziņā, sūdzogdami
viens šajā skaistajā dienā? Labdien, labdien! Pats viņu Jānis. Prieks, ka apciemojāt arī mūs šoreiz. Jā, nu akrāt ir tā vajadzība. Bet nu, jūs jau zināt, kāds ir. Saprotu, kā tas ir. Jauniem vilčus vēl pie jauniem cilvēkiem. Ejam, aizvedīšu jūs pie savām meitiņām. Bet višķiņu uzgaidiet. Pabrīdināšu meitas par savu dārgā viešu ierašanos. Es tu līdz, Jānī. Varēsiet saltumus panašķoties? Nu, varētu jau mazliet vēsels pēc. Tad iesim. Mudīgi atmet logu, lai dūmu smaka izklīst. Rekā, nu jātāsās labāk novākt savus Teodoru papirus, lai brūtgājas nerēk. Ko var darīt, ka man viņš ir trakot? Nāk, tu šī baigi. Sveika, Rozīt. Pumpuriņš. Sveika, Magonīt. Es te jūs atstāšu jaunieši nedaudz patriekties. Ko tad veci ļaudis pie jauniem darīs? Sēdies, Jāni. Kas tev atneš šur tik skaistā rītā? Skaists meitenes kā puķu dārs. Un es domāju, ka tas Jānis tāds burbulis vien ir. Tiktu viņš manos nagos, es gan sēdību pielaist. Jau tik tu nagos. Nerunā tik skaļi. Kāpēc, ka ne tas tāpēc taču nekā neciet? Nu kā būs iespiešāji, tas sanāks? Zinām lieta, šim jau nav kā vies. Man nemaz jau tik nesmūs šis nav. Bet ko tad tāds Teodors smukais dzērājs ir vērns? Nu ko tad es ar to nabagu studentu pasākšu? Smuks jau viņš ir, tik trākot patīk, tīvs striepačo, šis mani bučo. Bet nabags paliek nabags, pie tāda neiešu. Viņu, Jāni, jūs laikam pie mums vienmoreiz. Tad redziet, te jāiemet naudiņa. Ak, te jūs liels dzīvnieku mīļotais esat. Jā, mēs abas nemaz neesam te, tik nabagas. Un redziet, mums vēl katrai 300 mācītājs nāk. Tāda, sakiet, kur tā naudiņā dabūt? Teiciet man. Kad es biju jauna meita, es dažādi pelnījos. Ar rokām maizi pelnu, šeit to sudrabiņu. Bet vēl jau mums ir nauda no vecās mātes. No vīra mātes? Nezināju. Nē, no vecās mātes. No vīra mātes, jā. Kas to būtu domājis? Paliec taču mierā, neredzi, ka šīs uz mani tēmē. Es meitiņa Magonīti man lietiņas kā rozītes, ja jūs līdz neticat, apgāžat un pārbaudat. Aktavu brēku krogu. Bet pa pusām ļaudis svējās, ka viņa Jānis pavisam tāds muļķis nav, ar pliku roku paņems. Pats Jānis gan likās palicis stipri domīgāks, lai gan par spīti kurumam centās vienam atjokot, kas dzēvīgi apvecājās par sievas meklēšanu. Lai Jānis, kur Jānis? Bet ko tad precēties gatavais apsēnu Ančs? Apsēnu Ančam citas blēvības prātā. Tas groza galvu divām uzreiz, Lienai un Līnītei. Ak, sātans, meitas te draudzenes no bērnības! Par to šim maza bērnu. Šis tiekas ar abām pareizai un nekaunas pat nozīmēt vienu tikšanās vietu. Ak, slepenās tikšanās! Ko tad mūsu vecmeisters raksta par iemīlēšanos tikšanām? Palūkosim nodaļa satikšanās. Pirmais likums te būtu tas. Jāsatiekas večiem nezinot. Ja pie mājām ir lapenes, tad tādas stipri ieteicamas, jo par lapenēm visi rakstnieki daudz rakstījuši. Zemnieku mājās puišu un meitu parastā satikšanās vieta ir klētiņā, kur meitas pavasarā mēdz gulēt. Puišam jāsaka uz
meitu, ka viņam vienam pašam salst. Ja tad meita viņam ar krābekli iedod pa pleciem, vai ar mēsu dakšām iegūš ribās, tad tā ir zīme, ka vakarā klēts durvis būs vaļā. Šādā gadījumā tad laikam notiks bučošanās. Cūkūts nezin kādiem apstākļiem nav jāizraugās par satikšanās vietu. Drīzāk jau govju kūts, kad svaigi pakaiši ienesti. Klau, nezinu, vai apsēnu Anša arī nelasa šito grāmatu kodu? Nezinu, bet liekam jaunu bildi iekšā Anšs laperē. Bet sākums viņai iekšā sēž. Sanaidos Līnu un Lienu vēl. Tā kā būtu skāda. Liena man gauži patīk. Viņa nekad nav bijusi nejauka pret mums. Nav apsmējusi. Līnai jau gan varētu iedegt, lai mātei mazāk sūdzētos par mums. Līnītie mums jūtas liela. Precību gados. Pēdējā laikā svaigāk kā pa mākoņiem. Tas būs tā smukā glumekļa dēļ. Pavaid! Tur nāk Liena. Tāda priecīga un sasarkusi. Nezinu, ko viņa tad darīt. Noslēpsimies, paskatīsimies, slēpamies. Meitenīte sīktiņa tralalā, tiksim manā tīkliņā tralalā, velti manis beidz tralalā, tralalā, tralalā. Meitenīte sīktiņa tralalā, tiksim manā tīkliņā tralalā. Vai satrūkiet manu sirsnīgi? Dosi man bučiņu. Anš, nu pareiz, kāds var nāk? Kas tad, kas savu līgavi nevar nobučot pēc ilgas nesatikšanās? Līgavi? Anš, man jau atlikusi jau šie 3 nedēļas slēpšanās. Kad mēs varēsim ļaudi atklāt pavēstīt par mūsu sadarināšanos? Es tā gribētu Līnai pavēstīt par savu laimi, ja grūti to slēpt, ja esi laimīga. Nu vēl mazliet pacieties, kamēr mantojot 100 rubļus no sava krustā. Un tad mēs varēsim visiem ar godu rādīties. Un tev nebūs jākaunas no maniem kā no pēdējā nabaga. Bet ceru, ka tu nevienam neesi stāstījis īpašu Līnai. Nu kā gan es varētu, bet man lūdzu nesacīt. Zini, mazliet jocīgi jau man kļūst, jo liekas, ka Līna arī no manis kaut ko slēpj. Kļūst tik noslēpumaini, tik smaidīgi, pārlūkojusi savu pūri, ka liekas, ka viņa arī ir kāds brūkā. Tu domā? Man liekas, ka tu tikai tā liekas. Nu labāk to bučiņu. Anž, nu beidz, es nopietni. Es Līnu labi pazīstu. Ne, kaut kāds ārprāts. Es atnāku tālu ceļu pie savus līgaviņus, bet šī man pat bučiņu nevar iedot. Ko tais te nāk? Tu varbūt. Tev tas liekas smieklīgi. Bet tu varbūt mani vēl nemīli. Es to nepārdzīvošu. Anž, nu beidz, es tak no visas sirds esmu tava un tikai tava. Tad to man bučiņu. Ej, tur kāds nāk. Ko, ja? Tad zini, tiekamies šovakar, ja? Es vēlāk atnāku pie tevī, tagad tev pirmā, lai es varu uz tevi nolūkoties un priecāties par laimi, kas mūs sagaida. Mēs esam tik laimīgi. Būsim, tikai nekā vīrs un sieva. Vīra lomai tev būs jāmeklē kāds cits. Jā, tu esi varans zelles, viss iet kāds mērāts. Tagad tikai tik pie Lienītes pa nakti. Kamēr Lienīte nav aizgājis pie savu tēvu un viss izstāstījis, un visiem nav nācis gaismā. Kur tad mana naudīgā saulīte palikusi? Diena jau ir vidū, bet kā nav tā? Reku jau nāk mana naudīgā sieviņa. Meitā. Lai piedodājuši, ka tā nokavējos. Sēcidu satiku Lienu. Viņa par visu var gribēja ar mani runāties. Tāda laimīgi izskatījās. Šai slepenībai ir jādara galsaiņš. Man negribas no vecākiem slēpt savu laimi. Ko tu runā? Es taču nevaru iet pie taviem vecākiem kā galīgs nabaks. Man jāmanto tie 100 rubļi. Akrāņš, manam tēvam tas būs gluži vienalga. Galvenais, lai es būtu labīga. Jā, tu jau domā tikai par sevi. Bet padomā, kā es jūtos.
Tu domā, ka man lepnuma nemazām nedrīkst būt? Piedod, Anš, par to es neiedomājos. Un tad dod man bučiņu labāk. Tu esi šodien tik skaista. Saki, ka ļausi man atnākt pie tevis šovakar. Man pietrūkst spēku tev pretoties, bet zini, šeit nav īstā vieta. Kāds var nākt un sazina, kur ir tagad mazie spiegi vai nelūrais kāds stūra. Vakardien jau knapi no viņu runām atjokojos, pat pie vakariņa galva. Tēvs jau tā jocīgi sāk skatīties. Bet mēs taču esam sadarināti. Ko mums slēpties? Kaut kā slēpus? Nu, es pie tevim atnāku šovakar, ja? Labi nāc, bet zini, māte man vienu nelaidīs. Mēs būsim klusi, kā eņģelīši paradīzē. Labi, Anš, tagad man jāiet. Tad nāc ap 10, es ļoti gaidīšu ar tā. Un mana bučiņa? Jupis rādis, nu tu man vakarā samaksās pa dienas atraidījumu. Jā, tagad tikai tik pie Lienītes un Vienītes, un tad jau viss būs kārtībā. Ai. Meitenīte sīktiņa tralala. Ko tā jūs te darījāt? Tik lielām gribējāt būt, jā? Jā, mēs pieaugam gan šo to dzirdot. Un īstu vēlu arī redzējām. Jā, ar nagiem, ragiem un naksti gusta, bliežam virsū. Jā, mazās! Vai tad ir pienākā būt tik vienākām? Nu, māsiņ, ko tu pašā visu domā? Es gan varbūt vēl no šitādām lietām neko nesaprotu, bet es domāju, ka mums jārīkojam. Sit savā, gluži manas domas. Iesim sameklēsim Līni un Lieni un aizmās mamsīt vecām. Bet pirms tas izstāsīsim visu mammai un tētim. Ejam, māsiņ. Apsānājumi aizskrēja, tagad mazās patkatu māsas. Šamajā mājās ir divas smukas meitas, precīgi gados, pēc ko apsāna Anģis varētu kārot Lienīt un Līna. Anģis droši vien kāro pēc pakultēva biezā naudas maka. Tā Kilzīte arī kādu laiku var pavazātais darbu, un ko šī pēc mācītājiem sūdzēsies, vai? Tāpat kā tu jaunībā. Apsāns Anģis līdz pie tevi klētī, pa nakti. Iespēja, ko izdarīt, pabrēc un gan. Es viņu tā nolādēju. Jā, kaķa lāsti nekāpīt debesīs. Nevajadzēja laist klētiņā pirms uzsaukšanas debesīs. Nu, tautu paklausieties, tikumiem iesojums iedēs. Nelaist klētiņā pirms uzsaukšanas baznīcā. Tu jau arī tāpat darīji. Ak, nerunā par veciem laikiem. Kāpēc tad tie vecie laiki vairs nepatīk? Tad, kad vecais atškapīja gārdu šņapstu, tad jau līnīgi pisilti sāni. Tad, kad es vēl biju jauna, par mani tādas lietas es nerunāju. Kādas lietas? Šī no skolā gāja. Mēs tad reizē gājām skolā. Un tad tu biji uz puišiem, kas mērēta. Tagad tu man visas brūtgāns uzskaitīs kā pārtars. Kā norausies? Panāc tik šeit! Vai dieni, tas gan bija uguns pakulās. Nu tā jau notiekts, ka divas vecmeitas nevar brūtgānu sadalīt. Spējies, vai kas lai zina, vai pati nebūs tāda, kā dzīvē laimība iegrozās, to neviens īsti nevar zināt. Nu es jau nu nepalikšu vecmeitās. Kāda tu vari būt par to tik pārliecināta? Man nav tāds raksturs. Vai tad tas no rakstura atkarīgs? Nu tu laikam neko no mūsu varoņiem un visa raibuma, kas ar viņiem notiek, tagad neko nemācies un neredzi. Tas skaidri redzams, ka viss atkarīgs tikai no rakstura. Var jau būt, bet ko mūsu mīlēšanas vecmeistars Blaumanis saka par tālākiem soļiem? Palūkosim, esam noguļuši pie vārīga punkta. Skūpsts pie pilsētniekiem, klučiem gluži vienkārši mute pie lauciniekiem. Nav iemācāma padarīšana, tur mēģināšana ir viss. Studēšana nekas.
ja vīrietis sajūt, ka skulpts netiktu atraidīts, viņš labo roku liegi apliek ar mīļotā priekšmeta viduci, satver viņas abas rokas un ar labi nomērtētu galvas pakustinājumu tuvojas skulpstāmām lūpām. Pie tam jāizmiedz abas acis. Tas jaunavām patīk. Skulpsta ilgums grozās pēc ikreizējiem apstākļiem. Ja jaunava skulpstu dabūjusi, tad tai drusku jākāps un jāsauc. Bet Kauļa kungs, ko jūs darāt? Saprotam lieta, ka jāmin kāds cits priekšvārds, ja bučotāji nesauc par Kauļu. Vīrietis pēc tam satur viņas abas rokas un čukst, tu mana vienīgā. Jaunava atbild pārmetošā balsī. Cik ļauns jūs esat? Es tā saprotu, ka šie abi ir no pilsētas. Man būtu jāsmēs. Par laukiem ir te. Uz laukiem parastas ir tiktas un plaukšķošas bučas. Kad meita buču saņēmusi, tad viņa iesaucas aktu pagāds un dara tā, it kā tā lūpas gribētu noslaucīt. Puisis pie tam satver viņas rokas un saka, nav jau tik traki, un bučo otrais. Tad šī iesaucas velns, viņš turpretim atkārto savu atbildi. Klausies, roku bučošana uz laukiem maz parasta. Sevišķi sūdu mēžamā laikā tā nav ieteicama. Var arī. Nu tad skatīsimies, kā ar šo smalko mākslu veiksies mūsu Viļņu Jānim. Liekam jaunu bildi iekšā Viļņu Jānis Annēs un Dzirnavās. Vai Dzirnavās un Annēs? Atceries taču, summa nevainās no saskaitāmo secības. Ko tad tai skolā māca? Brauc, kaut kas brauc, jāpalūkojas pa logu. Viļņu Jānis! Ak, Dievs, palīdz man, ko tu stāvi meklē šujumu un drēbes? Aha, redz, kā nu jātaisās, lai pie vīra tiktu. Tev jau sen jau pāri 2.10. Būtu pēdējais laiks pie vīra tikt. Pati zinu! Dabū man to šūnāmo. Taisies, ģērbies, veikt. Au! Ak, Dievs, ko lai dara? Esi meita laipna un smaidīga kā pati saulīte. Un ja viņš saka, es gribu dzert, tev jānāk un jāiedod viņam dzert. Vai tad mājās jau mana nebūs sadzēries? Ak, Dievs, kaut man kāds reiz noņemtu šo krustu no kakla. Ģērbies, viņš nāk. Labdien, jaunais Viļņu saimnieki. Labdien, Annas māte, kā tad labs viežas? Labi, diena skaista, Dieva svētība mājās, ko tad vēl vajag? Un tad ir jūs, Annīt? Vai bērns jau no paša agrā rīta pie darbiņa, nevar no darba atraut. Nu jā, pagasts ļauts jau runā, ka tāda čakla meiteni. Vai, ko laimes klausīt? Iesim paskatīties, ko tad mana Annīte dara. Rīt! Labrīt! Ar bērniņš jau no agrā rīta pie darbiņa. Vai tad maz brokastītes pārēdi? Čakla gan tā, Annīt. Tāda sanāk Annas māte, kā esmu atbraucis, jums noņemt meitu. Vai, ko ērmundi! Vakar naktieši sapnī vilks man jēru aizvesa. Kāds sēdi? Jēru, bēr! Vai tad Zieriņš nevēlēs kādu kafiju padzert? Tādas tēmas jau nevar kājās skrist. Varētu gan. Nu, aiztec meitu uz ūdeni. Teci vien pati. Nebūs smukīts, ja viņu vienu atstāšu. Vai tad šim maz kafiju vajag? Droši vien mājās jau būs sadzērs vēl patam labāk nekā mūsē. Lai dzer pienu. Nu tad aiztecis maz uz pieliekamā pēc pienu? Teci vien pati. Pakavēšos. Ak, tu slinkā ļudra. Ja nu šis cilvēks būtu neviena kurls, bet arī akls, tad man kāds maz noņemtu šo krustu no kakla. Tas ir akls. Mīlestība. Māte saka, ka šī labāk iet pie kurla, nevis akla. Kā ir ar tevi? Ļaudis runā, kad es gluži kā māte atcikusies. Tā jau arī labāk iet pie kurla, nevis akla. Ak, sola lieta. Tad man jābrauc. Nē, paliec, vai tu vēl es kaut ko iekos? Kā mašķai iekos, to jūs kranci neļaušu. Nē, māte vēlējās tev nestēst. Ko te par plēšanu? Man jābrauc. Jāni, paliec!
ir Jānis. No kā tu šis tā bēg? Laikam no lielas laimes mūk. Tad jau būs visti jānītas. Ko tad šī tāda nodarīja, kad tā jābēg? Patago nabat ķēvi, tā jau taisni rokās ieskrēja. Skats, dzirnavā pagriezās. Tā jau taisni dodās pie Alīnītes. Droši vien, ka Alīnīte negribēja pie tāda kurla iet. Nu, nezinu. Šai jau pāri 20 gadiem, bet nopietni precinieka nav. Nu, droši vien, ka Alīnīte negribēja pie kurla iet. Gan jau kā Alīnīte būs prātīgāka. To mēs vēl uzzināsim. Iesim Annēs, te vienmēr labi mielo un visus jaunumus var uzzināt. Tikai nepalaid muti. Ko tad es? Tu jau vienmēr pļāpā kā pasatāša. Jā, šodien man varam diena. Nezinu, kā un ko vien domā. Cerams, ka dzirnavās būs īstās vecmielos. Kas meklē, tas jau atrod, Jāni. Manā Alīnītei mācēs ar tevi ļoti labi parunāt un labi izklaidēt. Kur tad ir jūs apgrošā meitiņa? Savā istabā vai kalpus izrīko. Ej, vien, Jāni, Alīnas istabā. Es palūkošos pēc beigas un cienas. Paldies. Ej, vien, saimē, ej. Pēc sadarināšanās salīkā no šeit stājiet. Ar neviens mani nesauc par dzirnavu vānu. Kur tas palaidnis, kur tas palicis? Alīna! Vai saucat māti? Kur tu atkal blandies, ko? Atkal tu minēsi to pārnudro ubagu. Cik reiz tā jāsaka? Ar visu tā aizgājis tāpat par tālu. Ko jūs māc atkal par tukšo barties? Ak, es par tukšo baros, ko? Tā esat krietna meita, pilsētā, skolota, smalka. Ko tev tajā gimnāzijā un tieši nēderienas mācīja? Kā bez dolājām ar Rītu banku nēda tik? Par to es 5 gadus bargu naudu maksāju. Fumāt, nerunājiet kā prasta lauka sieva. Es arī esmu prasta lauka sieva. Andieniņ, kas būs, ja tēvs par šito uzzinās? Neuzzinās, ja pratīsiet turēt muti. Vilku tas jau vairs nebūs noslēpjams. Jā, to kāds precinies. Vaidieniņ, ko es te muteši? Kur lai es viņu Jānis atbraucu? Sēž tavā istabā. Viņu Jānis manā istabā. Ak, tu tētīt, bet tur taču... Kas tur ir ko? Atkal tas lūks pa nakti pie tevis palicis. Cik reiz tā jāsaka, ko? Ak, kāda jūs esat muļķi, māte? Lai es manā istabā skriešu lūkot, varbūt kas vēl glābjams. Vaidieniņ, kaut kur viss izietu gludi, pret cilvēku būtu tik apmāc. Iešu palūk. Labdien, Jāni! Nāc tūlīt, līdz ko māte pateica, ka tik patīkams ciemiņš ieradies. Labdien, Alīnīte, šodien skaisti. Smukums tad tikums tālu nestāv, Jāni. Es šodien tik daudz esmu redzējis. Vai jūs lasāt dzeju, Jāni, vai jūs tādas zīmes zināt? Nu, it kā jau nelasu, jo laika nesanāk, bet te jūs palasīs, labprāt paklausītos. Ko jūs teicāt? Ko, Jāni, klausieties? Esmu pati uzmanība. Kā diena bez saules, tik drūms ir mans prāts, kur rendēs sirdi, ko žēlības māc. Un vakara saule, kas rožaini dziest, par viņu spriež domāt un cerīgi dziest.
Ziniet, man labāk patīk šī. Klausieties, tevi redzot man karstāk asinis rit, tevi dzirdot sirds diktām un diktām man sit. Jā, tev būs, tev vajag manai kļūt, sirds gavilēt un to vien jūt. Tu patīc man, patīc bez gala. Vai to jau var tikai tādēļ, kas tevi sirdī? Satveros, vai varētu palūkt padzerties, mudis diezgan izskauts. Vai tu tiešām neteiks, ka patīk un nesauks uz viņiem par saimnieci? Ko jūs lūdzu teicat? Tāds kā tatinātājs neapķer nekā. Vai jūs brokastas? Vai jūs jau laiks? Jūs jau laika brokasta vēl neestēdis. Kāpēc jūs domājat, ka esmu blēdis? Citus mīlestību padarījis apli. Man tā padarījis kurlāk nekā esmu. Un ko tad jūs mīlēt, Jāni? Jūs un vēlos jūs precēt. Jūs man arī ļoti labi patīk, Jāni. Un tādēļ būt viņos par saimnieci man arī ļoti labi patiktu. Skāde! Vai kāpēc? Jūs nevarat braukt uz viņiem. Es tak saku, ka varu. Jā, nevarat, ka nevarat. Jūs nemīlat, es braucu salos sievi. Ai, māmi, ko nu lai dara? Vai tad tu man padomā prasi, ka to milzu būtu sapniet, tad tu padomā man Māmi, ko tu dari, māmi? Vēl tu stāvi manā varā. Vēl es esmu noteicēt tavu viesu un daru. Tā nu gan bija vētra. Ko gan lai nevar, ja bērni sirds lietās neklausa vecākus? Es jau nu arī neticētu kādu, ko māte liek. Ko tad pasāku, ja tas, kas solīja precēt, neprecētu viss? Ar mani jau tā negadītos. Tu vienmēr biji gudra un pārliecināta. Var redzēt, ka neko no šīm lietām nesaproti. Un tu nu būtu tā zinātāja. Es vismaz nerunāju tik pārliecināti. Labāk palasām, kas mūsu vecmeistaram vēl sakāms par mīlēšanas lietām. Palasām gan. Re, esam nokļuvuši pie čalošanas, ko Blaumeris uzskata par grūtāko lietu mīlēšanas mākslā. Viņš raksta, katrā ziņā jāizvairas no politiskiem tematiem. Arī ticības lietas pačalošanai nederīgas. Sarunā veikti iepīti mazi mīlestības dzejoļi, jau daudzreiz veduši pie labiem panākumiem. Uz skuķiem ar vienu dara labu iespēju salīdzinājumi iz augu valsts. Tāpat piemēru var iesākt. Jaukurts, jūs esat kā punkurs. Ja uzrunājamā ir atraļa vai jau vecāka meita, tad jāmin kādas vecākas puķis vārds. Vispār jārunā tikai par savām jūtām. Jāstāsta pastāvīgi par viņu vien domājot un naktīs bieži par viņu sapņojot. Šie mazie meli atļaudi un parasti. Ja sarunā iestājas klusums un vīrietis nekā vairs nezina, ko sacīt, tad tas, lai sagāda izredzētās rokas, lai saspiež tās pie plūdes,
Un lai atkārto, tu mana vienīgā, senāk tik iecienītā ceļos vešanās mīļākās priekšā, tagad tikai vairs tiek vieglota sliktās lugās uz skatuves. Ja jau nu kāds par varu šo parušu vēl grib atdzīvināt, tad lai metas arī zemē, bet īstas jēgas par nekādas nav. Ja bikses šauras, jāpavelk uz augšu, lai ceļgalu neizspiežas. Gaišas bikses zālē, ceļgaļu vietās paliek zaļas. Redz kā, ceļos mesties vairs nav modē. Kā tad apsēnu Anšs tiks galā pie Līnas? To nu mēs tūdaļ redzēsim. Liekam jaunu bildi iekšā, Anšs klētiņā, atmaksas stunda. Labvakar, manu sirsnīgs. Te nu es atnāku pie savas saulītes. Pie savām saulītēm, brunču medņē. Ak, Anš, kā es pēc tevis biju sailgojusies? Mēs arī. Ir nu gan tavām māšalēm cieši miegs, guļ kā āksēni. Bet mums ir jābūt laimīgiem, ka mēs varam būt šeit divatā. Mēs jūtamies kā paradīzē. Tu esi Ieva, es tavs Ādams. Īstā paradīzē vienmēr ir arī čūskas, Anš. Mūsu paradīzē čūsku nav. Ir tikai īsta mīlēšana un kaisma. Man bija tik ļoti grūti izprasīties klētību, lai māsa sūtīja līdz. Šai slepenībai ir jādara gals. Iesim jau šodien pie vecākiem. Nu, ko tu runā? Nu, mēs taču varam tāpatām papriecāties pirms laulībā. Esam taču jauni vēl. Zinu, ka ir tik grūti. Nu, es tev palīdzēšu, ja? Dod man tagad bučiņu un nāk sēties klēpī. Kāds nāk? Ko? Kāds nāk? Kas ir? Kas nāk? Ir mātes soļs. Es tos pazīstu. Mātes soļi? Ak, kungs, ko nu lai darām? Paslēp mani kaut kur. Māte nāk, ko nu darīsim, mīļais? Paslēp mani kaut kur, taču jābūt. Protams, nu kur lai slēpjas? Saņemies, mīļais. Saņemies, mīļais. Iesim pie mātes, vidīsim ceļos, un mums dos savu svētību. Nē, tā nevar. Kas nāk ar lādi, ko? Vai mīļais tur ganai, tā ir vecā grēbļu lāde, tā nelabs smird. Uz doto mīkli, būs ok. Kas te notiek? Kāpēc jums tāds eksistē? Kas bija par troksi, ko likās, ka vīrišķis runā? Tu man skaties, meitas augšu tēvu. Gulsta gulēja. Viņai bija nelabs sapnis, viņa tādā vīrišķā balsī kliedz. Es pamodos, iededzināju sveici un pamodināju viņu no nelabā sapņa. Gulsta, vai tas tiesa? Jā, māmiņa. Līna mani pamodināja. Un Mildzena arī pamodās. Un tāpēc viss troksnis arī izcēlās. Tā, sarunājuši tad visas. Kur lādes atslēga? Es nezinu, laikam pie tēva. Tā, pie tēva. Fiks sataisāties un atcert uz istabu gulēt. Bet, māmiņa, mājās ir karsti, tu visu dienu maizi cep. Man arī galvas sāpes. Māmiņa, tur būs tik karsts un draugu, un es tur tik lauka vēsas. Māmiņa, kam tu mūs sodi? Mēs neko neatļaukam un neesam darījušas. Es tev betēšu, kur tev maršu uz istabu gulēt. Es teiktu, ka es nevaru neko padarīt. Rīt no rīta piecelšos tā agrāk un atnākšu palaist tevi ārā. Ko tu tik knosies? Es kurpi meklēju māti. Nāc, nu neknosies. Ak, Dievi, es gribētu redzēt Anģu ģīmi, kad viņš saprata, ka viss sanāks būs jāpavad lādē. Tam mīlniekam dušu papēžos, kad mātes priekšā būtu jāstājās krāpnieks. Nes kā būs visu nakti, vai nav par daudz nabaga Anģam? Tam sapnim būs par to vēl par maz. Ejam iekšā, paliek augsti.
porīgi no vecākiem vaļā, tāpēc tik vēl ierados. Māte atņem vārds atslēgu. Lai Māro! Atkal dari. Neko putekustīgi. Vēl nav par vēlu, vēl mēs varam atzīties vecākiem un viņi dos mums savu svētību. Nē, to nevar. Lūko pa kādu brīdi, kad viss jāaiziet, un laist mani ārā. Lūkoši, mīļais. Nu, liekam vēl apkārt un dedzinam nost. Ļautīgi! Palīgā! Es nedagu! Ļautīgi! Klāviet klāti! Palīgā! Ko, Olgo, ko ādies zini? Es šo visu sarīkoju par tavu neuzticību. Lieni, mammu sirdsputī! Ko tu joko ar mani? Tu taču zini, ka es tikai tevi mīlēju. Ak, mani vien esi mīlējis. Ko tad tu naktī darīji pie Lēnas klētī? Es visu redzēju, un vanagu saimniecei pateicu, ka dzirdēju vīriešu balss klētī. Ak, tu neuzticīgais mēl ar manu labāku draugu saliekat ēles liesmu. Viņa pati man uzmācā. Es negribēju. Viņa tā bija. Viņa. Es tikai tevi. Lieni, pažēlo. Es visu dzīvi tev būšu uzticīgs. Tava nožēlama dzīve ir beigusies. Paliec sveiks. Ļaudi, palīgā! Es nedagu! Kur nu tik dik jārēko? Kur es esmu? Magas vai kājas būs sacēlis? Kur es esmu? Nē, nu tu taču sātanīsmu un vienreiz ārā to Elvis kruķi. Ko? Kur es esmu? Du bist in seinem Paradiese, kur kein Schulska pēc vai iepas. Nāc, nu, iepazīstināšu tevi ar šīm. Oh. Tas nu gan tagad būs izmācījis. Vajadzēja vēl vairāk, vajadzēja pa pusē noslāpēt. Nomierinies, Līna. Savu viņš ir dabūs labi, ka mūsu draudzība neizjauc. Nu, meiteris, viss ir labs, kas labi beidzas. Jums izbeidās labi, Anģam netika labi. Bet par to mācību, to mēs atrasim pēc laika. Ejam, darba negaida. Varu zināt. Paskaties, kas tur pārskrien visam laukam. Kāpēc tie dūmi tur pūk? Tas tā Anģ, nu Anģ, kas ta šim uguns pakulos? Izpakulojuši un ielaiduši uguni vicēs. Klausies, vai tev nešķiet dīvaini, ka kaut kas ir noticis starp mūsu pagasta puišiem un jaunajām meitām? Kāpēc tu tā domā? Nu, klausies, šīs dienās esam tik daudz vietās kā bijuši. Rogu, Annes, Dzirnavas un visi puiši precīgi gados mūkno iespējamo līgau mājām. Tā, it kā pats sātams viņiem dzītos pakaļ. Vispirms Anģis mūk no Kroga, no Dzirnavām, no Anneļa. Tagad Anģis mūk prom no Pakulām. Te kaut kas nav kārtībā. Nu, dīvaini jau tas izskatās. Laikam bēg pretī lielai laimei. Jā, tu jau atkal redzēji, kā viņi Jāni vakar smētēs izgāja. Pēdējā ar tiem riteni noskrēja tā, ka dzirnavs vēl sen nošķīda. Nu, tik Ilzī, tik mīļi Jānim vien acīs skatījās, ka šis par savu kurlumu bijis aizmirsis. Dzirdēja un dzirdēja. Tu redzēsi, tur iznāks labs pāris. Piemini manus vārdus. Ilzīte, tik jauks bērns kā puķzienīgs ceļmalā. Nemaz nav lepns. Nu, kaut nu tā būtu, šis par visu pasaules skriedams kaklu vai lauzīs. Nu, ko tur? Fuj, pipari tev uz mēles, Cecīlija, šitāda nelaba runāšana. Ko peries, Rozelī? Iesim Annēs, uzzināsim, kāpēc apsēna Anģis tā skrien pāri visu kliešu laukām. Pie kā skrien vai pie kā? Eima. Kāpēc? Redz, kā nu sanāca, te Līna, te
neviena netika pie apsēnu Anģeles. Un Virņu Jānis tā arī neatradās ar īsto līgaviņu. Skumji! Kāpēc skumji? Liene un Līne palika labākās draudzenes par spīti Anģa viltībai. Neiekrita viņas slazdos. Virņu Jānis atklāja, ka neviena iecerētā negrib viņu paša, bet tikai naudas dēļ. Tāpēc viņš nelaimīgi neapticējās. Tā taču viņš gribēja. Tad vilties Ganzas Virņu Jānis. Patiesībā, tad viņam nemaz ausis nebija aizkritušas, vai ne? Nebija jau nebija. Tā bija viltība, lai redzētu, kas kurai mamzelē aizādas. Kad Jānis sapratas un īsto, kalēja māsu Ilzīti, tad uzreiz atguva dzirdi. Ej, nu ej, un kā viņš to Ilzītei paskaidroja? Kā viena veca zāļu sieviņa viņa esot zīlējusi, kad dzirdi Jānis atgūšot caur kādu sieviņu, un ka šī sieviņa neesot neviena cita kā Ilzīte. Tad jau beigās viss ir laimīgi. Ko tad apsēns? Ļaudis mēļo, ka esot apprecējies ar kaimiņa pagasta saimnieku meitu, tikpat vecu, cik bagātu. Tad jau arī Jānis būs savu sapni par bagātību piepildījis. Tad viss ir laimīgi. Gluži kā Ziemassvētkos. Varbūt, ka ar Ziemassvētkiem šim stāstam ir pavisam cits sakars. Kāds tad? Varbūt tāds, ka mīlestība tāpat kā Ziemassvētku mājo katrs sirdī. Varbūt tāds, ka Ziemassvētku sajūtu nevar nopirkt par naudu, tāpat kā mīlestība.